again. Tiešām ir liels gods un paties prieks būt šajā ļoti draudzīgajā gaisotnē, kur man uzrunāja jau no pirmā mītra, kas ienāca par šīs tautas durvīm. Es varu turpināt Burgustokunga teikto domu, ka Latvija un Vācija ir cieši saistītas dažādu iemeslu dēļ vēsturiski jau ilgus gadsimtus. Un es gribu citēt vienu sarunu, kas man bija ar Vācijas prezidentu, kad viņš man jautāja, ko latvieši domā par vāciešiem un ko domā latvieši par Latvijas-Vācijas attiecībām. Man atbilde bija ļoti vienkārša. Šīs attiecības ir vislabākās, kāds ir, ko varētu būt un ir bijušas pēdējo dažu tūkstošu gadu laikā. Un šajā brīdī Vācijas prezidents uzsmaidīja un mēs turpinājām draudzīgu sarunu. Protams, ir svarīgi, kad ir šo valstu augstākā amatpersonu labas draudzīgas un arī radošas attiecības, bet daudz svarīgākas ir attiecības tieši cilvēku līmenī. Un šodien jūs visi esat pašvaldību pārstāvi. Un kas tad beigās ir pašvaldība? Ja ģimene, stipra ģimene un sevišķi ir sabiedrības pamatšūniņi. Un tādas ir bijis vienmēr un arī būs vienmēr. Tad pašvaldība, katra pašvaldība, ir kā šūna bišu medus rāmītī, kas kopā veido valsts pārvaldi. Tāda valsts pārvalde, kā mums sagaida mūsu iedzīvotāji. Un pašvaldība veido it kā kopienu. Jo pašvaldībā dzīvojošie vienmēr ir daudz vairāk savstarpēji saistīti savā ikdienas dzīvē, nekā visas valsts iedzīvotāji kopumā. Viņus vieno vienotas rūpes gan par savu ģimeni, gan par savu darbu un savu uzņēmumu, gan arī par savu atpūtu. Un tie ir it kā vienkārši uzdevumi, bet tos nerisina neviens cits, kā tieši pašvaldībā strādājošie. Jo tā ir vide. Vide, kurā dzīvot, vide, kurā strādāt un vide, kurā lai atpūsties. Un cik šīs šūnas ir piepildītas ar labu darbu un gaišu mērķu medu, protams, ir atkarīgs no jums pašvaldību vadītāji. Un tieši tāpēc viens pašvaldību vadītājs otru ļoti labi saprot, jo uzdevumi ir līdzīgi. Pat ja jūs dzīvojat Vācijā un Latvijā. Un, protams, liels paldies, jo 20 gadus atpakaļ. Protams, Vācu pašvaldības deva Latvijas pašvaldībām daudz vairāk rūpējās par viņiem. Un šodien man ir prieks dzirdēt, ka šis ieguvums ir apusījis. Jo dzīvojam mēs visi pie jūras, un es zinu, ka daudz no pašvaldībām ir pie jūras, un pie tās pašas Baltijas jūras. Un klimats mums ir gandrīz līdzīgs. Un arī šī gadsimta ilgās tradīcijas ir līdzīgas. Bet katrā pašvaldībā tomēr atšķirības un tomēr unikāli. Un es gribētu šodien vēlēt, lai jums būtu ne tikai draudzīgs, bet arī radošas, gan diskusijas, gan arī jauni projekti, gan jaunas idejas, ja jūs varat viens otru iedvesmot. Ja jūs stāvat uz zemes un vislabāk saprotat viens otru. Vēlreiz liels paldies par iespēju būt gan Salacgrībā, gan būt jūsu konferencē, un es tālāk turpinātu šo pašu draudzīgo gaisotni līdz dienas beigām. Un arī tur. Lai jums visiem veicās.
visu dienu esmu Salcgrīvā. Cenšos saprast, kā jūs šeit dzīvojat, kas jums visiem ir kopējis, ja, un kādi jūs. Šodien man bija patīkami atklāt to, ka jūs tiešām esat stipri cilvēki stiprā novadā. Un no paša rīta es jau uzzināju, ka Salcgrīva jau tagad māca, kā vācu novadiem dzīvot. Un ir ko mācīt, un jūs esat izauguši par stipriem un par gudriem un arī par moderniem cilvēkiem. Tālāk es tikos ar uzņēmējiem un arī teikšu, šī gada laikā es esmu apmeklējis daudzas pašvaldības. Tā bija viena no saturīgākajām sarunām, jo visi runāja par lietu. Ja kādam bija priekšlikums, tad tas bija konkrēts, un viņam varētu atrast arī risinājumu, baidzīgi tikai gribu. Nekā. Šajā te ķēnē, teiksim, var iebēt līdz 30 kg šeit, tur pat līdz 15. Šie te tači kādreiz piederēja zvejnieku kolhozu tajā laikā, brīvais vilnis. Ja? Ja. Un tad otrs atkal tāda atbilde ir topā, kad malzvejnieks, tie, kas nāk zakt pa nakti. Ja? Nē. Man ir sāmērts. Nā. Latviešiem un vispār Baltijā nav šādas tradīcijas, šādas krāsas būvēt, jo mūsu reģions veidojas pēdējā vecslaikmeta fāzē, kad no Skandināvijas plūstot šurp šī te dubļa strāva radus ir ļoti daudz dažādas piemaisības mūsu māliem. Līdz ar to. Tas ir estētiskas kvalitātes visiem.